Un redz, tā rekordu grāmata mums pildas, un mums ir jāparāda 4 gadus vecās Anitas rekordu. To mēs stāstījām Māri pirms nedēļas par 4 gadus veco Anitu. Mēs parādīsim tagad viņu, vēlreiz neparādīsim. Viņai bija 65 cm gari mati, es sapratu, viņu domār ir pārspēti, ja? Jā, jo daudzas mātes un arī meitas ir parūpējušies par to, lai atsūtītu mums savas fotogrāfijas ar daudz garākiem matiem. Un lūk, šajā bildē ir redzama Ārta Megija Taube, un viņa raksta mums šādi. Labdien, man ir 7 gadi, mācos Valmieras pamatskolā 1. C klasē, un man ir ļoti gari un biezi mati. Klasē visgarākie. Matu garums ir 90 cm, mans augums ir 1,22 cm. Savukārt, tagad es varu teikt, ja? Jā, man. Emīlijai no Valmieras rajona Beverīnas novada ir 7 gadi. Un matu garums sasniedz 82 cm. Nu, redz, cik smoki, jā. Jā, bet nākamajā bildē mēs redzam Sarmīti. Jā, lūk, ir Sarmīti, viņai ir 12 gadi, garums ir 1,36 cm, bet matu garums ir 1,17 cm. Nu, tas ir kaut kas tiešām jā. ļoti Man jau šķiet, ka tomēr visas šīs bildes un visas šīs meitenes ar garajiem matiem ir rekordcienīgas tikt mūsu rekordu grāmatā atsevišķā lapā, vai ne? Pilnīgi noteikti, jā, bet mūsu filmēšanas grupa devās uz Jūrmalu. Kāpēc? Skatāmies. Valdemāram bija 3 gadi, kad puika izlēma. Viņš līdzināsies krusttēvam, kurš rotājas ar prāvu zirgasti. Teikšu godīgi, kaut ko tādu no 3 gadu veca ķipares nebija gaidījusi. Valdemāra mati īpaši tīk meitenēm, bet puiši skatās ar šķību aci. Uz ielas es neesmu manījis, ka uz mani atskatītos, taču skolā uz mani regulāri atskatās. Un pārsvarā puiši, jo laikam skauž. Garus matus var uzskatīt par Jākapsonu ģimenes firmas zīmi. Garas bīzes ir arī Valdemāra māsai Viktorijai. Šajā gadījumā gan noteicošais bija vecāku lēmums. Gan mana vēlēšanās, gan tētis lūdza, varbūt mums būs meitiņa ar bizīti. Es toreiz tā pajokos, tikai. Bet tad tu man atved lūdzu īstās matus. Tādas kā britu lēdijām, tās ar īstajiem sariem. Nu, pie tādām atsukām mēs tā arī neesam tikuši, bet nu bīza mums ir. Valdemāram ar matu kopšanu nav nekādu rūpju. Tos viegli izmazgāt un mati izžūst 45 minūšu laikā, bet Viktorijai klājas grūtāk. Ķemmēšana ilgs 6 minūtes un nepieciešama vismaz stunda, lai mati kļūtu sausi. Reizi gadā meitene aplīdzina galus, 10 cm no savas garās bīzes. Kaut gan Viktorijai regulāri griež matus, viņa sapņo, ka kādu dienu mati sniegsies līdz pat potītēm. Jā, tas arī ir aicinājums visiem, ka vajag audzēt garus matus un neapgriezt. Ērtākais veids, kā tikt galā ar tik gariem matiem, ir sapīt tos resnā bīzē. Gandrīz katru dienu es mājās sapinu bīzē, jo tā vienkāršāk, un skolu un vispār izejot no mājas, es atlaižu vaļā asti. Tautas balss stāsta varonai mazajai Anetei no Iecavas, mati sniedzās līdz 65 cm atzīmei, bet kā būs ar 11 gadus veco Viktoriju un 3 gadus vecāko Valdemāru? Vispirms mamma ķeras klāt Viktorijas izlaistajām cirtām. Nu, šitos, ja mēs neskaitām to 101, tad ir 99. Man ir 99 cm gari mati. Valdemāram līdz māsas rekordam mati mazliet jāpaudzē. 80. Ja šito pierēķinu klāt, tad 4, ja ne, tad 81. Tautas balss rekordu grāmatā Valdemārs pagaidām var lepoties ar garākajiem matiem puišu konkurencē. Valdemāra un Viktorijas mammā mītas sacensības gars, tādēļ viņa izaicina. Ir garāki, piesakieties. Nu, visiem kopā uztaisīsim rekordu, aptīsim ar Latvijas matiem ekvatoru, teiksim, 5 reizes. Tas ir pa spēkam, Latvijā ir daudz, kam attiec. Laiba Strance, Ilva Everta, Renārs Muskars, Tautas balss.
Skatītāji, ja jūs noskatoties šo stāstu, saprotat, ka tomēr jums tie mati ir vēl garāk, droši sūtiet mums savu telefonu numuru un bildu, un mēs braucam uzreiz pie jums, ņemam kameru un visu to filmējam. Bet, ja jūs jūtat, ka jūsu ūsas ir atlaidušās tā diezgan pamatīgi. Vai raženas ļoti. Vai biezumā vai garumā vienalga, ja jūs jūtat, ka tas ir rekords cienīgs viss, ja, droši zvaniet mums, mēs braucam pie jums ciemā un visu mēram, balansējam, nebalansējam. Tā, lai viss ir kārtībā. Mēs, protams, gribam saņemt arī jūsu vēstules uz mūsu e-pastu rekordiet.lnt.